Veselība ir vissvarīgākais faktors cilvēka pilnvērtīgai dzīvei. Ne vēlti dzimšanas dienās visvairāk domāju tieši veselību. Bet ja veselības sāk buksēt, tad cilvēks vērš ārstniecības iestādēs pie ārstiem, kur uzdevums ir noteikt slimības cēloni un nozīmēt ārstēšanu. Bet neviena medicīnas iestāde nevar pilnvērtīgi darboties un notrošināt pacientu pienācīgu aprūpi bez visaptverošu medicīnas personāla palīdzības. Galvenā pacienta aprūpe gulstas uz medmāsu pleciem. Medmāsas darbs manai izpratnē tas ir ne tikai darbs un profesija, tas ir tāds drīzāk aicinājums un dziļa iekšē tāda izvēle, jo mēs uzlabojam cilvēka dzīves kvalitāti un sabiedrības dzīves kvalitāti kopumā. Liana Ventspils slimnīcā par medmāsu strādā jau 4 gadus, apvienojot darbu divās nodaļās. Tādā veidā ir daudz interesantāk, atzīst Liana. Divas dažādas medicīnas jomas ļauj pilnveidoties šajā profesijā. Ir ārsts, kas nozīmē ordinācijas, to ārstēšanas procesu, un māsa ir tas, kas izpilda, palīdz, novēro, aprūpē. Medmāsa tas ir ārsta acis un rokas. Tas ir komandas darbs. Grūtākais, man liekas, ka tas varētu būt emocionālais aspekts. Drīzāk, jā. Nu, ir dažādas situācijas, ir dažādi pacienti, kuras, diemžēl, nevienmēr var. Tā kā, tas izveseļošanas process būs veiksmīgs, jā, un mēs, diemžēl, to ļoti bieži apzināmies, jā, bet nu, tas tāds emocionālais aspekts, ar kuru būtu jātiek galā. Kad ir gandarījums no darba? Gandarījums tad, kad pacients vesels un atstāja slimnīcu. Slimnīcā medicīnas māsām ir plaša darba klāsts, var strādāt dažādās nodaļās. Būt par procedūru māsu vai operāciju māsu. Aiva kopš bērnības sapņoja par darbu medicīnas nozarē un viņas sapnis piepildījās. Pēc vairāku gadu darba ķirurģijas nodaļā par māsas palīdzi, viņa nolēma pārcelties uz operāciju zāli, iziet īpašu apmācību un kļūt par operāciju māsu. Mēs palīdzam ārstam sagatavoties operācijai, asistēt un instrumentēt. Arī sagatavojam visu nepieciešamos, ko vajag operācijai, komplekts. Darbs nav viegls, jā. Visas 8 stundas mēs papadam uz kājām. Ir arī piespiedu pozas, kurā mums ir jāstāv. Māsas profesija ir diezgan grūta. Man liekas, ka tā ir tāda, nu, ka tev jābūt lielai cilvēku mīlestībai ir, lai tu varētu būt par māsu. Es domāju, ka nevar kur katrs atnākt un nu, strādāt par māsu. Māsas profesija ir piemērota cilvēkiem, kuriem ir svarīgi sevi realizēt, palīdzot citiem, kuriem ir līdzjūtība un vēlme palīdzēt. Tas ir viens no svarīgākajiem dzīves principiem. Lauma Ventspils slimnīcā strādā 4 gadus un kopā ar savu komandu sniedz medicīnisko palīdzību ārkārtas situācijās. Mediķi manā ģimenē jau ir 3. Paudzē, līdz ar to esmu jau saskārusies ar to no bērnības. Un man liekas, ka šī profesija ir ļoti interesanta un ar ļoti plašām darba iespējām. Nu, jābūt stipram raksturam, man liekas, ļoti lielai izturībai, bet, kā jau minēju, ir ļoti plaši darba iespējas. Stacionārs nav vienīgā no tām, ir ambulatori iespējams strādāt un ļoti dažādas iespējas ir. Medmāsām ir sava hierarhija, tāpēc ir vēlēšanās tur veidot karjeru un kļūt par galveno medmāsu, kuras uzdevums ir vadīt māsu darbu, būt atbildīgam par saimnieciskajām un medicīnas precēm, kā arī uzraudzīt dokumentācijas noformēšanu. Profesionālo svētku ietvaros viena ir Kurzemes reģionālās slimnīcas virsmāsa organizēja atvērto durvju dienu, aicinot uz personīgām tikšanās reizēm ikvienu, kuram ir vēlēšanās pievienoties viņu kolektīvam. Es tiekos ar māsām, kas vēlas studēt māsu profesiju, kas kādreiz ir studējušās māsas, bet dažādi iemeslu dēļ nav izvēlējušies to ceļu, bet šobrīd vēlas atgriezties medicīnā. Un tad es arī šodien runāju ar tiem cilvēkiem un izskaidroju viņiem, kādas ir tas iespējas, ko mēs varam piedāvāt, kas viņiem būtu jādara, lai viņi varētu, tā teikt, atjaunot savu medicīnas māsas reģistru un pievienoties mūsu kolektīvam. Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca ir plaša profila stacionārs. Mums ir daudz dažādu profilu nodaļās, kurās var strādāt medicīnas māsas. Tā kā iespējas tiešām ir plašas, mums ir iespējas gan strādāt gan vispārējās aprūpes māsām, gan arī mums ir operzālē, anestēzijas un reanimācijas nodaļā, hemodializes nodaļā, tāds, teiksim, arī bērnu nodaļā. Māsas tēls jau vairs nav tāds, kā ir bijis iepriekš, jā, ka māsa bija tikai ārsta norādījuma izpildītāja, bet šobrīd māsa tā ir tāda visaptverošā aprūpes profesijas pārstāvē, kas arī veic tas rūpes, kas arī ļoti, ļoti vajadzīgas pacientiem paralēlē ar ārstēšanu.
Mūsdienās medmāsas ir viena no pieprasītākajām profesijām. Cilvēku organisms ir neaizsargāts, tāpēc ļaudīm vienmēr būs nepieciešama kvalificēta mediķa palīdzība. Latvijā ir vairākas izglītības iestādes, kas sagatavo medmāsas, tāpēc, ja jūtat, ka jūsu dzīves aicinājums ir palīdzēt cilvēkiem, apsveriet iespēju apgūt šo cēlo māsas profesiju.